Re! Viss ēters ir te! Ģimene neseņem ar celiakijas slima bērna uzturu iegādē vajadzīgo pabalstu. Ārkārtējās situācijas dēļ ārsta vizīti atteikt un nav iespējams tikt pie pabalsta izmaksai vajadzīgām izziņām. Tiem, kuriem izziņu termiņš beidzies ārkārtējās situācijas laikā, pabalstu turpina izmaksāt, bet, ja beidzies dažas dienas pirms, 12. Marta nemaksā. Punku ģimenei situācija izdevās atrisināt, bet viņi nav vienīgie, kuriem radušies šādi sarežģījumi. Stāsta Vita Anstrete. Anitas Punkas dēlam Kristapam 5 gadu vecumā ārsti bērnu slimnīcā diagnosticēja celiakiju. Zēns mocījies ar stiprām sāpēm vēderā, līdz konstatēts, viņam ir glutēna nepanesamība. Bērni ar šādu diagnozi ik mēnesi saņem valsts pabalstu īpašas pārtikas iegādēji. Tas ir 106 eiro. Pirku miltus, cepām cepumus, picu, visādas bulciņas. Ko no tiem miltiem var uztaisīt. Kukulītes maizes, kur ir iekšā, nu kā kurā 8-10 šķēlītes maksā 2,30. No tā, 2,29 kā kurā veikalā. Lai zēna ģimene saņemtu pabalstu, katru gadu bijis jādodas pie speciālista, kas atkārtoti apliecina, celiakija ir. Kopš 14 gadu vecuma šo procedūru drīkst atkārtot tikai katru otro gadu. Šogad ārsta slēdziena derīguma termiņš beidzies 7. Martā, bet konsultācijas pieraksts bijis mēnesi vēlāk. Ārkārtējās situācijas laikā visiem, kuriem pabalsta izmaksas laiks beidzies pēc ārkārtējās situācijas sākumu, naudu turpina ieskaitīt, bet punku ģimenes gadījumā nē. Tagad jautājums, kā mums pagarināt to pabalstu? Interesējusies bērnu slimnīcā bijusi pat attālinātā konsultācija ar bērnu gastroenteroloģi, bet ar to arī viss palicis uz pauzes. Viņa teica, ka viņa var man atsūtīt uz e-pastu ziņu, izziņu to, ka viņam ir celiaki, ka viņam vajag pabalstu, bet viņa arī nezin, kā viņu iesniegs, jo zīmoga nav. Bērnu slimnīcā notikušo sauc par komunikācijas grūtībām. Pēc mūsu intereses viss ir atrisināts, un vecāki var saņemt ārsta slēdzienu ar vajadzīgo parakstu un zīmogu ierakstītā vēstulē pa pastu. Viena bērna mamma to jau nu pat esot izmantojusi. Mēs arī meklējam iespējas tās atrisināt šos jautājumus, jo mēs ļoti labi saprotam, ka celiakijas diētas pārtraukšana šiem bērniem var būt ļoti kaitīga. Latvijā ir 10 bērni, kam ir diagnosticēta celiakija un kuriem pabalsta saņemšanas termiņš beidzies laikā no 1. Līdz 12. Martam. Tātad pirms ārkārtējās situācijas un arī tātad pabalsts iet secen. To gan varot pagarināt, jāraksta iesniegums. Es gribētu teikt, ka pāris cilvēki tikai rakstījuši iesniegumus. Vai nu viņi gaida, kad beigsies šis Covid vīrus, varbūt viņi nezina tos nosacījumus. Ja, nu, kāds varbūt palaiž garām to termiņu, varbūt viņiem vairāk nepienākās tā celiakija. Ir jau situācijas dažādas. Varbūt tās viņi apzinās, ka viņam vairāk nebūs. Taču, kā apgalvo ārsti, šādu situāciju nemēdz būt. Celiakijas pazušana dzīves laikā īsti nav iespējama. Punku ģimene un citu bērnu vecāki ir aicināti rakstīt iesniegumus un tos izskatīšot 10 dienu laikā. Vita Anstrete, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.